Re! Viss ēters ir te! Šo sestdienu Liepājas simfoniskais orķestris klausītājus aicina uz Rundāles pili, kur būs iespēja piedzīvot festivālu Liepājas skaņas Rundāles pilī. Un tas šogad apmeklētājiem piedāvās 4 dažādas notikumus ar vienotu tematisko motīvu – Bali pilī. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas orķestra direktors Uldis Lipskis, diriģents un klarnetists Guntis Kuzma, kā arī Liepājas Stīgu kvartets, Līga Baltā Bola, Ginta Alžāne, Ingars, Ģirnis un arī Dina Puķīte. Labrīt! Labrīt! Labrīt visiem! Prieks jūs redzēt pie mums Rīgā, šeit rīt panorāmā. Nu, Liepājas skaņas Rundāles pilī festivāls koncerta cikls jau tādu ar sanāku vēsturi, kā es pareizi saprotu. Tad cik sanāk darbīga vasara orķestrim šī? Jā, šis ir mūsu tāds sirds lolojums, un es šur braucot uz Zaķu salu, domāju, kas tad vieno Rundāles pili un Liepājas simfonisko orķestri, diezgan tomēr attālums ir liels. Atbildi izdevās rast. Priekš sevīm noteikti ceru arī, ka priekš jums, jo es domāju, ka gan to pili kopš jau tās uzbūvēšanas, gan mūsu kopš dibināšanas vieno tāda smalka saikne kā ilgas radīt brīnumu un arī dalīties ar citiem. Un tāpēc mēs vienkārši savilkāmies kopā, satavinājāmies un mēs tur vienmēr jūtamies ļoti labi, jo vide pati rada mūzika jau cilvēku iztēlēs un jau vēl spēlē, tad tas ir pavisam brīnišķīgi. Ar noteikti šo izjūtu noķers arī klausītāji, kas būs devušies uz Rundāles pili. Jā, bet neskatoties uz šo darbīgo vasaru, orķestrim arī no septembra ļoti lieli jaunumi, vai ne? Jā, jo šovasars festivāls, kas ir faktiski trīs, gan Rundāles festivāls, festivāls Rimbanieks Dienvidu Kurzemē un Liepājas vasaras koncerti Pūtvējņos, es redzu kā tādu uvertīru ļoti nopietnam jaunam attīstības posmam, ko gaida orķestris jauno septembri, kad mūsu galvenā diriģenta amatā stāsies Guntis Kuzma. Kurš arī šorīt pie mums, un noteikti jautāsim arī Guntim par tām sajūtām. Nu, kādas ir šobrīd, ja septembris šķietami varbūt vēl tālāks mēnesis, nu patiesībā jau nav mēnesis tikai atlicis, nu kā ar kādām sajūtām stāsieties orķestra priekšā kā galvenais diriģents mākslinieckais vadītājs? Nu, pirmkārt ar ļoti lielu prieku, ar ļoti lielu lepnumu sajūtu un ar lielu apņēmību. Liela apņēmība. Un par šo festivālu runājot, tu saproti, jūs esat arī tāds mākslinieckais, nu ne tikai par šo, bet par visiem festivāliem ir tas mākslinieckais vadītājs. Kas kopumā ir iecerēts šajos visos festivālos orķestrim? Nu, kā jau Vulds teica, 4 lieliski notikumi. Pirmais ļoti nozīmīgs orķestrim pirmatskaņojums, jo mums visiem zināmai pasakai Mazais princis, komponists Andris Vecumnieks, ir radījis savu versiju, sakomponējis muziku ļoti interesantam sastāvam, pūšam instrumentu sekstetam. Un tad būs ļoti interesanta saruna, kuru vadīs muzikas apskatnieks un žurnālists Orests Silabriedis, un viņa sarunu biedri būs prezidente Vaira Vīķa Freiberga un mākslinieks, mākslas vēsturnieks Imants Lansmanis. Un pēc tam beidzot simfoniskais koncerts, kuru šogad diriģēs Ainārs Rubiķis, kuram starp citu tā būs debija Rundāles pilī. Un ir sastādīta, manuprāt, ļoti krāšņa un dejiska un enerģijas bagāta simfoniskā programma. Un tad jau ir nakts koncerts, 10:00 vakarā. Šajā kompānijā mēs atskaņosim 2 brīnišķīgus darbus – Mocarta un Georga Pelēča klarnetes kvintetus. Lipska kungs ir bez Kuzmas kunga ir vēl kāds jaunums? Es tagad nenojos, par ko mēs runājam. Ja par jauno koncertu mēs tā, ja? Es saprotu. Jā, tas mums tiešām iedvesmo, ka šo jauno posumu, kas saistīts arī ar jaunu stratēģijas izstrādi, ko mums prasa īpašnieks kultūras ministrija. Mēs uzreiz iegūstam 2 jaunas līderes, orķestra koncertmeistara Līgu Baltā Bola un Gunti. Un tas vairo arī pārliecību, ka mēs tiešām pārsteigsim gan publiku, gan Latvijas sabiedrību nākamajos daudzos gados. Līga, kā jums ar pārliecību un izjūtām esot kā koncertmeistarai Liepājas simfoniskam orķestrim? Man ir bijis tas prieks spēlēt jau gadu kā šī pienākuma izpildītāja, tāpēc tas man nav šobrīd tāds tā kā pilnīgi jauns sākums, bet es ļoti, ļoti priecājos tiešām. Man ļoti patīk šīs kolektīvas, es jūtos ļoti, ļoti labi Liepājā. Un šis koncerts, kas mūs šobrīd gaida Rundālē, arī ir ļoti iedvesmojošs, jo nu, tā ir vieta, kas ir visiem, es domāju, Latvijas cilvēkiem viens no mīļākiem galamērķiem. Un nakts koncerts, kur strūkla, kas čalas mījās ar skaistām gaismām uz pils fasādes un smaržo puķis un svaigi pļauti mauriņi. Ļoti, ļoti skaista atmosfēra un arī mūzika ļoti iederīga.
un tumšajos pils logos var iedomāties visas tās fantāzijas un teikas nostāsts, kas ir par šo pili zināms. Un īpaši jau mums prieks atskaņot Georga Pelēča kvintetu, jo tur ir daļa nosaukuma tieši atbilstoši pils zālēm. Un viena no šīm daļām mēs arī atskaņošam šobrīd, kur baltā zāle iemirdzēsies pavisam citā noskaņā nekā parasti pierasts, jo tur var iedomāties, ka naktī beidzot ir tikuši pie teikšanas zemnieki un dejo savu smagnējo menuetu ar lielu prieku. Un es ļoti, ļoti ceru, ka visiem cilvēkiem šī mūzika būs smaidu raisoša un prieku dodoša, jo tā tiešām ir ģeniāli vienkārši un skaista. Un harmoniska. Tad nu šis ir tas brīdis, kad arī mēs vēlamies dzirdēt šo fragmentu. Lūdzu. Aplausām mums, tad šo sestdienu visi ir un daudz pilīm.